Reizēm tīmekļa vietnē ir nepieciešams ievietot saturu, kas kustās, mirgo un maina savu izvietojumu. Tad ir ļoti svarīgi, ka ievietojot šo saturu, tiek ņemtas vērā vairākas lietas. Pirmā, ka šo kustību ir iespējams apturēt, vai varbūt viņa nemaz nesākās pati automātiski. Otra lieta, ka pie šiem elementiem ir iespējams piekļūt, izmantojot tikai tastatūru, kā viņus pārslēgt var arī bez spēles. Un trešā lieta, lai, ja tie elementi, kas pārslēdzās, ir bildīti, lai šīm bildēm ir nodrošināts alternatīvais teksts. Sarunvalodā šos elementus sauc par slaideriem, un viņi ir pieejami bieži vien, jūs viņus pamanījuši mājaslapās. Tas ir šīs elements, kur ir vairāki elementi. Tie nevienmēr ir arī lapas augšpusē, viņi var būt, piemēram, arī lapas apakšā. Un kā pārbauda, rekur šeit arī ir elements lapas vidū, kā pārbauda šos elementus? Tad ir vienkārši jāpārliecinās, ka kustība nesākās automātiski, vai ja viņa sākās automātiski, ir iespējams viņu nopauzēt. Otra lieta, tas nav saistīts tikai ar šo tēmu, bet, piemēram, pārvietošanās tikai ar tastatūru vai vizuālais fokus, ir iespējams pārslēgt šī slaidera vai karuseļa vai bannera elementus, izmantojot tikai tastatūru bez spēles. Un trešā lieta, ka bildītēm ir alternatīvais teksts. Un šeit mājaslapā ir redzams paraugs, kur ir iespējams apskatīt arī lapas kodu. Nevienmēr viņš jātais tieši vizuāli šāds, bet šeit ir pieejams paraugs, kur, no kura var izveidot piekļūstamu slaideri jebkurā lapā. Un te ir pieejama pamācība angļu valodā. Kopsavilkums. Ja jūsu mājaslapā tiek ievietots elements, kas kustās, zipsnī vai mirgo, tad to ir iespējams apturēt, izmantojot tikai tastatūru. Otra lieta, nedrīkst ievietot elementus vai video ar stroboskopa efektu, jo viņi var izraisīt cilvēkiem epilepsijas lēkmi. Tāpēc šādus elementus vienkārši nedrīkst lietot.